kartons. Kartona deglis. Ievietojam kunģa un varam liet parafīnu iekšā. Brīvprātīgais Aldis Silavs izgatavo ierakumu sveces, kas pēc tam tiek vestas uz Ukrainu. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā viņš savām rokām izgatavojis jau 12 tūkstošu sveču. Noteikti jāseko līdzi, lai deglis tiktu samitrināts, jo sausu degli būs grūtāk aizdedzināt. Šīs sveces pirmkārt var izmantot, lai pagatavotu ēdienu, lai sasildītos ziemā un lai būtu gaisma. Tie ir trīs pamata funkcijas. Aldis sveču izgatavošana aicina iesaistīties ik vienu interesentu. Gada laikā ar brīvprātīgo palīdzību no Latvijas Ukrainā nogādāti 100 tūkstoši šādu sveču. Ja jums ir vēlme atbalstīt Ukrainu šādā veidā, tad katru sestdienu tavi draugi biedrības angārā Ventspilsē 50 noteikti sveču darbnīcas. Ja ir vēlme, tad var organizēt arī sveču liešanu jau konkrētās iestādēs vai uzņēmumos, bet tad ir jāsakontaktējas ar piedarbību tavu draugu un ar viņa starpniecību to visu var noorganizēt. Šādas sveces var pagatavot arī mājās. Galvenais pārāk nepārkarsēt parafīnu, proti tam nav jāvārās. Ja tas lejot iekšā bundžā putojas, tad temperatūra ir bijusi par augstu. Ierakumu sveces mēs aicinām gatavot mājās. Aldis ļoti labi parādīja, kā to var izdarīt. Jebkuram, kuram ir jautājumi, kā viņus vēl pagatavot, droši var sazināties ar mums, ar biedrību tevi draugi. Tāpat arī mums ir ļoti svarīgi šīs sveces un sveču atlikumi. Tos arī droši var nogādāt pie mūsu Ventspils ielā. Tāpat arī nebeidzamas palīdzības, jo projām ir ar palīdzības kravām, kuras mēs sūtam uz Ukrainu, kuru sastāvā nav tikai ierakumu sveces. Tur joprojām ir tāpatās kā sausā pārtika, ātri pagatavojamā pārtika, šķīstošā kafija, saldumi, cepumi, rieksti. Vienlaikus šobrīd Ukrainā ļoti nepieciešams arī ērts apģērbs tiem, kas atrodas slimnīcās, ziemas guļamais un tūristu paklājiņi. Dāmas un varbūt arī kāds kungs, kam patīk adīt, Ukraiņiem var nākt talkā ar saviem adījumiem. Aicinam cilvēkus adīt mājās, adīt draugu ballītēs un citos svinīgos notikumos un zeķes nest uz Latvijas pastu, nododot tās ar sūtījumu biedrībai tavi draugi. Šīs visas zeķes, tāpat kā pagājušo gadu, tiek nosūtītas uz Ukrainu, gan Ukrainas armijai, gan arī civiliedzīvotājiem. Aldis stāsta, kas viņu pamudināja sniegt nenogurstošu atbalstu Ukrainai. Lai mūsu bērni un mazbērni nepiedzīvotu to, kas pašlaik notiek Ukrainā. Iespēja, kā palīdzēt, ir daudz, katrs var atrast sev piemērotāko risinājumu, ziedojot dažādas mantas, finanses vai savu brīvo laiku. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.